Esiet sveicināti, darbie futbola draugi. Tūlīt jau sāksim lūkoties, kā veiksies Riga FC izbraukumā pret Slovākijas vicečempioni Ružom Berok. Šai stadionā, kura nosaukums ir Stadion pod Čebratom. Stadion pod Čebratom. Jeb, bet šeit ir lieliska iespēja panākt 1-0. Jāsit vārtos. Jā, protams, ka bija drusku leņķītis. Gluži no vārtu priekšas sitiens nebija, bet distance bija ļoti neliela. Šeit arī nav aizmuguras vars spēlēt. Ramos cīnās, tiek līdz bumbai gandrīz. Tiek līdz bumbai. Cik jaudīgus naudas tēriņus veic Riga. To pamana gan Īrija, Ziemeļīrija, gan arī Slovākija. Un te fantastiska iespēja Ružom Berok. Netrāpa Babčeks no vārtu priekšas. Atkārtots sitiens. Riekušās būs stūrstiens. Ļoti nepatīkams moments. Manuprāt, Puriņš baidījās no Rikuša, tad līdz ar ko nevarēja viņš skaidri norēģēt uz sitienu. Regāli, tas ir, protams, ka regāli. Šis rezultīvais pats lūks šī epizode. Otrīs turistiens mājiniekiem. Šeit gan zaudējam gaisu, sitiens vārtu stāps. Jā, paveicas šeit. Mums Bobčeks uzbrucējs spēcīgi raida bumbu pret vārtu stabu. Turpinās Ružom Berok uzbrukums centrējums soda laukumā. Punktu izteiksim, ja tabulā Slovāki tālu atpalika, taču jāizceļ, ka tieši Lihijas Ružom Berok spēlētājs guva vārtus pret Spānijas U21 izlaši, netrāpa pa bumbu Sojsolo. Tagad tāls sitiens Rikušets, bumba lido garām vārtiem. Nu, un vispār tā Ružom Berok stratēģija tā arī izskatās, ka šķīrušies no visiem leģionāriem. Un pamazām iesaista U21 izlaši spēlētājs izgans viens pret Torres Jagos vārti. Ir 1-0 43. Minūtē Torres, kuram uzticējās Perkovič. Torres gūst vārtus un prieka izpausmes mūsu komandas rindās. Tas pats Gabriels Ramos, kā viņš realizē momentus, atcerieties viņa otro vārtu guvumu pret Derby City Skonto stadionā. Lieliska realizācija. Šeit ir iespēja vēlreiz sodīt pretinieku, kuri grib atspēlēties, iekrīt prezumumā Sojsola. Jāpiespēlē pats sitiens. Vārti! 2-0! Kāds būs laika finiš Rīga izpildījumā. 2-0, 2 vārti, 2-3 minūšu laikā. Somas un argentīnietis jūsu ekrānos. 2 vārtu guvēji. Un 2-0 Riga labā. Nu, fantastika. Vēl 41. Minūtē, domāju, nu, 0-0 tuvojas puslaiks izskaņai. Viss kārtībā. Galvenais, lai zviedrs neatstāja mūsu mazākumā. Un pieskārāmies Riga ceļojumam. Tad šeit iespēja gūt trešos vārtos. Ļoti laba iespēja. Pirms tam arī izsisti divi ļoti cienījami pretinieki. Serbijas Vojvodina summā 3-2. Tāpat Norvēģijas Brand 2-1. Un trešajā kārtā. Šeit gan pastīsimies, vai nebūs trešie vārti Riga. Aurelio Jagost vārti, izgājās 1-1. Lielis sitiens, kā iesit Aurelio. Paceļ galvu, notēmē ar kreiso kā iegriež. Un rezultāts ir 3-0. Fantastiska spēle Riga komandai pret Slovākijas vicečempionu. Un, nu jau var teikt, diezgan graujošs rezultāts Aurelio. Lielis vispār jaunpienācējs mūsu komandai. Viņš labi sevi parādīja no pirmajām spēlēm. Rangela Marita. Amerikāņu kalniņi viņam pēdējā pusgada laikā. Pēc brīža par viņu tagad Sojsolo gar vārtiem. Bumbasot laukumā ir iespēja tieši Rangelam pa vārtu pārzni. Trāpa Rangels. Ak, Dievs, kas par iespēju panākt 4-0. Tad būtu arī vēl labāks pamats pastāstīt par viņa pēdējo pusgadu dzīvē un karjerā. Nomierinājušies spēle. Protams, ka katru minūti mēģina Ružom Berok arī tagad pastāvēties. Varbūt kaut kas izveidosies. Laba piespēle Domankoš sitiens. Šis bija bīstami, jā. Iespējams, ka mainījis arī skēmu Ružom Berok. Jā, stūrstieni ir tā sadaļa, kur mēs ievērojam. Zaudējam 5-1 Slovāku labā. Bijuši arī momenti, vismaz viens pēc pretinieku stūrstieni. Tagad laba piespēle. Tur daudz Slovāku. Kur ir mūsējies? Sojsolo piesteidzis tur. Par maz mēs esam, bet nu tagad sakārtojam, nosedzam visus, tagad centrējums. Un ir lieliska iespēja regāli netrāpa pa bumbu ar galvu. Gustavo pašlaik Riga kreklā cīnās ar Slovākijā. Viņu centrējums Slovāki mēģina tomēr šos vienus vārtus gūt. Un kaut kur mēs esam pazaudējuši spēles ritmu. Vēl viens sitiens vārtu mērķi, atkal Nils Puriņš vietā. Tagad Kendišs arī uzbrukuma sākuma posmā. Jurkovskis arī vairs nebaidās pieslēgties uzbrukumu. Jurkovskis skrien uz priekšu, varētu Sojsolu atdot viņam bumbu. Tieši tā arī notiek. Raivis Andris Jurkovskis. Sitiens, labs sitiens. Un pretinieku vārtsargs, kuru kādu laiku nesanāca pieminēt, Krajčīriks, izmisīgā lēcienā atvēra. Lieliska pieslēgšanās Jurkovskis. Viņš sagaidīja brīdi. Jā, mēs zinām, regāli ir bīstams. Un tie pozitīva rezultāti galvenais uzmanīgi aizsardzībā nospēlēt. Tagad arī Kosovas tiesaša fināls vilpe un 3-0 Riga uzvara. 43. Minūte Marcelo Torres, 45. Minūte Mikaels Sojsolo un 50. Minūte Douglas Aurelio.